Re, viss ēters ir te! Bet iepakojuma depozīta sistēma sāks darboties jau pēc 2 mēnešiem, 1. februārī. Tad sāksies pārējais laiks, kad veikala plauktos atradīsies gan nododami, gan nenododami iepakojumi. Līdz tam lielākajiem tirgotājiem obligāti jāslēdz līgumus par depozīta sistēmas ieviešanu, bet to aizvien nav izdarījuši aptuveni 100 uzņēmumu. Stāsta Dāvids Freidenfelds. Tikai vakar kļuva zināms, ka tiesa noraidījusi uzņēmuma nulles depozīta pieteikumu par pieņemto lēmumu saistībā ar depozīta sistēmas operatora izvēli. Tiesa viņu pieprasījumu atzina par nepamatotu. Tas nozīmē, ka spēkā paliek līgums par sistēmas ieviešanu un uzturēšanu ar uzņēmumu depozīta iepakojuma operators. Iepakojumu pret kuponu 10 centu vērtībā varēs sakt saņemt no 1. februāra. Ir izmantojums kā maksāšanas līdzeklis, nu faktiski kā nauda. Tad ar ko cilvēks var iegādāties preces tirdzniecības vietā, pie kuras atrodas tarumāts. Atsevišķos nodošanas punktos aprēķinās atlaidi nākamajam pirkumam vai izsniegs depozītu skaidrā naudā. Nodot varēs stikla un plastmasas pudeles un skārdenes. Uz iepakojumiem būs īpaša zīme, kas nozīmē, to var nodot. Ieviešanā bijuši sarežģījumi. Valsts vides dienests prognozēja, ka sistēma nevarēs sākt darboties bez aizķeršanās, tāpēc paredzēts arī pārejas periods. Kaut kādas, protams, neērtības sistēmas ieviešanas gaitā var rasties, un tieši tādēļ ir arī noteikti šis pārējais periods līdz nākamā gada 1. augustam. Grūti bija saskaņot ārā kiosku uzstādīšanu. Lietuvā vidēja šāda kioska saskaņošana aizņēma 2-3 nedēļas, nu, Latvijā šī saskaņošana aizņem 2 līdz pat 2 mēnešus, un ir arī atsevišķi gadījumi, kur pat 3 mēneši. Lielai daļai veikalu ir obligāti jāslēdz līgums par depozīta sistēmas ieviešanu. Pašlaik apmēram 100 tirdzniecības vietas vēl nav noslēgušas šādu līgumu. Dāvids Frenenfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.